Par apkopes lietām runājot, ik pa laikam nepieciešams, protams, pastīties, kā tad robotam sokās mūsu dārzā. Un ik pa laikam, protams, nepieciešams arī šo te robotu patīrīt, tīri tam, lai viņš izskatītos labi, lai šī te pļaušana noritētu veiksmīgi un pļauna kvalitāte būtu tāda, kāda viņa bija pirmajā dienā uzinstalējot viņu dārzā. Principā, robota tīrīšana, neskatoties uz to, ka viņš ir lietus izturīgs, notiek praktiski tikai un vienīgi ar birstīti un mitru lupatiņu. Ar kerheru mēs viņu nedrīkstam mazgāt. Mēs paņemam birstīti, iztīrām visus netīrumus, noslaukam ar slapju lupatiņu un notīram. Tad vēl no apkopes lietām ļoti svarīga lieta noteikti līdzīgi kā stumjiem zāles pļāvējiem asmeņi ar laiku paliek neasi. Šeit, ņemot vērā, ka tie ir žiletveida asmeņi, kas ir ļoti asi, un ja mums dārzā ir tādas lietas kā prieži čiekuri, zari, kuri noteikti tur arī būs, vai kaut kādi mazie akmentiņi, vai kaut kas cietāks pa zāli, skaidrs, ka agrāk vai vēlāk viņi mums paliks neasi. Vidēji reizi pusotrā 2 mēnešos šie asmeņi mums būs jāmaina. To mēs ļoti labi spēsim arī pateikt pēc robotu pļaumu kvalitātes. Tātad ik pa laikam mēs manīsim, ka šie zāles stiebri varbūt tās vairs nav pilnībā nogriezti, bet tādi kā bišķiņi aizlausti. Tad, principā, būs pienācis laiks mainīt šos te asmeņus. Iegādājoties robotu 3 komplektu mums nāk līdzi, tas nozīmē to, ka mums principā pietiks vienai sezonai. Asmeņu maiņa notiek ļoti vienkārši. Izskrūvējam šīs te 3 skrūvītes, paņemam no iepakojuma 3 jaunas nažas un 3 jaunas skrūvis, ieskrūvējam, un ar to šī te apkopa, ko mēs veicam reizi pusotrā 2 mēnešos, arī būs beigusies. Nākamā lieta noteikti, kas ir ļoti svarīga, tādā brīdī, kad šī zāle mums būs beigusies, būs pienācis rudens un īstenībā ziema, tad šis te robots noteikti mēs viņu nedrīkstam atstāt ārā. Viņš mums ir jāuzglabā temperatūrā, kas ir virs 0, tātad iekštelpas temperatūrā. Iekšā pa ziemu jānes ir robots un patru uzlādes stacija, kā arī, protams, transformators. Mēs viņu novietojam garažā, protams, iztīram pirms tam. Un reizi pa ziemu viņu vajadzētu uzlikt lādēties, tā lai šī baterija būtu pilna. Lai nebūtu tā, ka nākamajā pavasarī mēs iznesam ārā robotu un šis akumulators mums ir nobeidzies. Robotam ir litija-ionu akumulātoru darbības princips būtībā tās pats kā mūsu mobilajiem telefoniem. Ja mēs tomēr uzskatām, ka mēs savā mājā šo robotu nevēlamies uzglabāt, tad mēs noteikti varam vērsties pie sava pārdevēja vietā, kur mēs šo robotu iegādājāmies, un paprasīt viņam tādu pakalpojumu kā ziemas glabāšana. Ja runājam par ilgtermiņa, jeb ilgāka laika investīcijām, tad līdzīgi kā mobilajos telefonos, šīs litija-ionu baterijas ar laiku beidz savu kalpošanas ilgumu. Būtībā tas varētu notikt reizi 5 gados, tad, protams, šīs baterijas būs jāmaina. Komplektā ar baterijām parasti tiek nomainīti arī riteņu gultnīši. Tātad, ja mums dārzā ir bruģa ceļi vai kaut kādas nelīdzenākas virsmas, arī tāds pats zālājs, protams, visu laiku rada robotam vibrācijas, tad arī šīs lietas būs jāmaina. Tad tā būs arī tāda investīcijām lielāka apkopa. Būtībā šīs apkopas izmaksas ir ļoti atkarīgas no tā, kādu robotu mēs esam iegādājušies, cik viņš ir liels, advancēts un tam līdzīgi. Protams, atkarīgs arī no lietošanas apstākļiem, tāpēc tādu konkrētu ciparu ir salīdzinoši grūti pateikt, bet orientējoši izmaksas ir sākot no 60 € par akumulātoru maiņu.